Re, viss ēters ir te! Valdība pagājušajā nedēļā atbalstīja Finanšu ministrijas informatīvajā ziņojumā iekļauto priekšlikumu par pakāpenisku aizsardzības finansējumu palielināšanu līdz 2,5% no iekšzemes koprodukta 2025. Gadā. Un šajā ziņojumā teica, ka investīcijās planotais finansējums tiks novirzīts Nacionālo bruņoto spēku līdzinājo spēju stiprināšanai un atsevišķu spēju ieviešanas pātrināšanai. Gan par šo tēmatu, gan par to, kā pildās valsts budžets, gan par arī atbalstu iedzīvotājiem un uzņēmējiem brīdī, kad cenas aug visam. Šorīt uz sarunu mēs esam aicinājuši Finanšu ministri Jāni Reira. Labrīt. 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 Jau vairāk nekā mēnesi turpinās karš Ukrainā. Ļoti, jāteic, sāpīgas, bezprecedenta sankcijas ir noteiktas Krievijai, arī pret Baltkrieviju. Kā šā sankciju rezultātā ir mainījies šeit pie mums Latvijā iesaldēto līdzekļu apjoms? Vai jums ir aktuāla informācija? Nu, šī ir varbūt tāda viena joma un nozare, kur mēs esam pavisam mierīgi. Ņemot vērā finanšu sistēmas kapitālo remontu, mēs praktiski jau esam attīrījušies no šīs te Krievu naudas 2019. 2020. Gadā. Un praktiski patreizējā situācijā mums ir viens no mazākajiem īpatsvariem. Tie ir pāris simti miljoni no miljardu aktīviem, kas ir Latvijas komercbankās. Un praktiski tas sastāda mazāk nekā 1% no kopējiem noguldījumiem. Pār simts miljoni eiro. Ir iesaldēti. Nē, praktiski ir mazāk iesaldēti, jo, kā es jau teicu, šo līdzekļu nav pāris simts miljonu, tie ir vispār atlikumi Krievijas kompānijām, kas ir, un praktiski tur ir varbūt tiešām reāls kompānijas un tā tālāk. Ja. To mēs nevaram salīdzināt situāciju, kāda ir citās valstīs un arī tajās, kur mums pārmeta, ka redziet, mēs te ļoti stingri vērtējam biznes aiziet uz citām valstīm un kāpēc tad mēs zaudējam naudu. Un praktiski tagad tās valsts nav priecīgas un tur ir lielas problēmas. Bet nejāteic, ka sankcijas ir apusēji griezīgas, to uzsver ekonomists, to arī Latvijas Bankas prezidents vairāk kārt ir uzsvēris. Un tas, protams, šā brīža notikumiem ietekmē uzņēmējus, ietekmē noteikti arī nodokļu nomaksu. Kāda šobrīd ir situācija ar budžeta piepildīšanos un kādas ir prognozes šim gadam turpmāk? Tātad patreizējā situācijā mēs esam spējīgi pildīt visas uzņemtās saistības, kas ir šajā gadā paredzētas. Budžets, es ceru, ka pildīsies labi. Mums ir arī atlikumi valsts kasē samērā nozīmīgi, kas ļauj mums ar samērā lielu optimismu raudzīties. Cik nozīmīgi? Ļoti nozīmīgi. Kas ļauj mums ar optimismu raudzīties šī gada budžeta izpildē. Atgādināšu, ka šajā gadā mums ir aptuveni 1 miljārds investīcijām no Eiropas fondiem. Plus mēs ceram, ka pavasarī pabeigsim visus priekšdarbus atvesļošanās fonda darbībai. Līdz ar to mēs varēsim nodrošināt tās programmas un investīcijas, kas ir nepieciešams, tātad cilvēkiem būs darbs, cilvēkiem celtniecība, ceļu būve. Viennozīmīgi, šeit jau varētu būt nākamais jautājums par cenu sadārdzinājumu, bet praktiski mēs to patreiz vērtējam. Un viens no priekšlikumiem ir veikt darbības nenoteiktības laikā un kara pirmais mēnesis ir ļoti liela nenoteiktība praktiski, tad viens no risinājumiem ir ļaut pašvaldībām vai valstīm pagarināt šos līgumus, Eiropas fonda līgumus, atvesļošanās fonda līgumus noslēgtos par 1 līdz 3 mēnešiem, un tad jau pēc šī termiņa, kad būs noteiktība, varētu pielietot gan indeksāciju, gan veidot citus atbalsta mehānismus. Jā, nenoteiktība liela šajā ģeopolitiskajā situācijā, ņemot vērā, ka norit kara darbība Ukrainā. Kas notiek ar fiskālo disciplīnu? Cik lielā mērā Latvija spēs šo ievērot? Nu, kā es teicu, mēs ievērojam visus izvirzītos nosacījumus. Mēs arī, varbūt, kas būs nākotnē, mums būs jāvērtē detalizētāk un rūpīgāk visi tēriņi, un
kā es jau teicu, mums ir visi nepieciešamie finanšu līdzekļi, lai šī gada visas programmas izpildītu. Jā, nu, skaidrs, ka viens no kara tādām neizbēgamām lietām ir bēgļi, arī uz Latviju. Latvijā ierodas bēgļi, tie ir tūkstoši cilvēku, un nav zināms, cik tad vēl būs. Katrā ziņā iekšlietu ministri teica, ka noteikti vairāk nekā iepriekš prognozētie 10 000. Vai šobrīd ir kādas aplēses, cik Latvijā izmaksā bēgļu uzņemšana? Un starp citu, vai arī no Eiropas fondiem šajā ziņā varētu būt kāda palīdzība? Tātad Eiropas komisija gatavo ziņojumu par šo jautājumu. Mēs esam patreiz paredzējuši 11,3 miljonus tieši bēgļu izvietošanai, kur tiek apmaksāta viņu izmitināšana. Šeit ir tiešām jāpasaka liels paldies gan pašvaldībām, gan nevalstiskām organizācijām, kuras veic koordināciju un, protams, arī ģimenēm, kuras atsaucās un izmitina bēgļus. Nu, tie stāsti ir patiešām apbrīnas vērti un cilvēku līdzjūtība ir ļoti milzīga un es domāju, ka mēs vēl spēsim uzņemt. Mēs bijām plānojuši 10 000 bēgļiem. Šis te plāns ir, bet ja būs nepieciešams palielināt šo apjomu, tad mēs arī to darīsim. Plus mēs vēl atbalstam arī visu veidu fondus, kas tiek veidoti starptautiski, gan Starptautiskā valūtas fondā, gan Eiropas komisijā. Mēs arī iemaksājām patreiz 5 miljonus eiro. Vienā no šādiem fondiem atbalstam Ukrainai. Pirms brīža mums saruna pievienojās Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Viņš arī teica, ka no valdības ir šis solījums, kas varētu kā papildu finansējums tieši bēgļu izmitināšanā. Vēl paturpinot... Nē, tas vairs nav solījums, tas ir pieņemts lēmums. Un visas pašvaldības mēnesi... var būt droši arī. Jā, katru mēnesi tiks apkopot rezultāti, un šeit es gribētu varbūt skaidrību ieviest, ka prioritāri ir pašvaldība pieņemtie lēmumi par izmitināšanu ģimenē. Un būs iespēja noslēgt līgumus un veidot atbalstu mehānismu no aprīļa arī ģimenēm par uzņemšanu. Un šos te līgumus nebūs jāreģistrē valsts ieņēmuma dienestā, lai nebūtu nekādas birokrātijas. Savukārt, ja runa nav par izmitināšanu ģimenē, bet piemēram par bēgļu izmitināšanu, teiksim, bijušajās kopmītņu ēkās un tam līdzīgi? Jau patreiz tiek patreizie pieņemtie lēmumi ļauj šo izmitināšanu nosekt arī finansiāli, arī viesnīcās, bet tās ir pašvaldības lēmumi un ir noteikts limits 20 eiro vienā dienā un nepārsniedzot šo summu ir iespēja jebkurā veidā izmitināt. Plus mēs vēl vakar runājām un no aprīļa būs šīs te pabalsti arī ģimenēm, kuras uzņēma, lai precizētu šo, ka ģimenes arī ir spējīgas uzņemt, tiesīgas uzņemt, un es pat uzskatītu, ka tā būtu prioritāra lieta. Jā, nu, jāteic, galvaspilsēta ir uzņēmusi šobrīd noteikti lielāko bēgļu skaitu, un tas, ko Mārtiņš Staķis atzīmē, ka kapacitāte jau praktiski ir. Jā, nu, es domāju, ka tā ir kārtējā, nu, varbūt ne kļūda, bet vienkāršāk ir visus uz galvaspilsētu un pēc tam. Bet praktiski es domāju, ka šādiem centriem ir jābūt katrā pašvaldībā un nedrīkst koncentrēt, jo sanāk, mēs atkārtojam to, kas mums ir, ka mums ir galvaspilsēta, ūdens galva un jebkurš process, kas valstī notiek, viņš atkārto jau esošās lietas, kas nav pareizi. Es domāju, šeit būtu nu, pareizāk, un arī dažas pašvaldības jau ir šādus centrus izveidojuši. Es domāju, ka tas ir tas ceļš, kur ir ejams. Vēl galvaspilsētas mērs minēja, ka ļoti gaida valdības lēmumu attiecībā uz 120 miljonu eiro piešķiršanu tieši tiltu remontiem galvaspilsētā. Kad šāds valdības lēmums varētu būt? Nepieciešamas sarunas un skaidras programmas, kā tās pildīsies. Šobrīd programmas nav skaidras? Finanšu ministrijā nav pieejama šāda dokumenta. Jā, kā jūs redzat situāciju, nu, tad tāda zināma spriedze ir tagad vidus aizsardzības reģionālās attīstības ministrijas un Rīgas mēra starpā. Vai tas arī varētu kā ietekmēt lēmumus, kas ir saistīti tieši ar dažādām investīcijām galvaspilsētā? Nekādā veidā finanšu ministrija nekad nav vērtējusi šādā veidā pašvaldības un nekad nav šķirojusi katra pašvaldība. Arī bezpartijiskie pašvaldību vadītāji nekad nav izslēgti ne no viena finanšu vai investīciju plānu. Esat pārliecināts, ka valdības sadarbības partneri būs tieši tikpat objektīvi un bezkaislīgi? Visos jautājumos. Šeit ir
fondu investīciju jautājumā ļoti liela ietekme ir arī Finanšu ministrijas ceflai. Un, es neatceros gadījumu, kad kāds pārbalsot šādus priekšlikumus. Sarunas sākumā mēs minējām, ka valdība vienojusies palielināt aizsardzības ministru, tad ministrijas budžetu, konkrēti aizsardzības budžetu, plānos līdz 2,5% no IKP 2025. gadā. Nu, šeit tas jautājums ir, uz kā rēķinu kaut kam ņems nost vai kaut kam nedos tik, cik bija plānots? Nu, praktiski šis ir... Tāpēc ir trīs gadi, nevis viens gads, un lai nebūtu kādam jāņem nost, plānots ir ar izaugsmi. Nu, kāda viņa tagad būs, es nevaru jums pateikt, bet plānots ir ar izaugsmi. Nu, man šis vingrinājums jau ir otro reizi. Es pirmo reizi to veicu 14. Gadā Saeimā budžeta komisija vadot. Bija likums arī par no 1% uz 2%, kas bija daudz varbūt sarežģītāks. Process patreizējā situācijā mēs redzam, ka nekādas konsolidācijas dēļ šī pieņēmuma uz 2,5% nav nepieciešams. Un tas, ka aizsardzības sistēmā saplānots jau virs viss 10 gadus uz priekšu, visi iepirkumi un attīstības plāns, tad praktiski papildus piešķirtie līdzekļi, mēs nonāksim pie mērķiem ātrākā laika posmā. Nav jāizdomā nekas jauns. Līdz ar to mēs vienkārši spēsim ātrāk nostiprināt savus spējas. Nu, kā jūs sakat, nekāda konsolidācija nebūs nepieciešama, bet... Tas ir. Pēc 2,5%, ka mēs esam plānojuši, lai nebūtu konsolidācija. Jā, nu, bet jāteic, ka vismaz daļai iedzīvotāji gan visticamāk nāks konsolidēt savus ikdienas tēriņus, jo, diemžēl, cenas auga visam, tā ir degviela, tas ir energoresursi, tas ir pārtika veikalā, ko ikdienā iegādājas. Pēdējā laikā mēs daudz dzirdām par to, ka atbalstam ir jābūt, bet ļoti mērķētam, lai tiešām to saņemt cilvēki, kam tas ir vajadzīgs, nu, nevis lielais vairums, no kuriem daļai varbūt tas nav tik būtiski. Vai šobrīd Finanšu ministrijā ir konkrēti priekšlikumi no labklājības ministrijas? Ne, mēs strādājam pie šī, mēs strādājam, jo, protams, šī sistēma, kas ir izveidojusies, viņa pilnībā neatbilst demokrātisko valsts sistēmai. Demokrātisko valsts sistēmā ir tā, ka visi maksā vienādu nodokļu daļu, un tad palīdz tiem, kam šī palīdzība nepieciešama. Mums kaut kā viss sanāk tā, ka visi samaksā nodokļus, pēc tam visi saņem atpakaļ. Ja? Un tad ir situācija, ka tam, kam vajag tiešām, kurš nevar vairāk. Jo ir objektīva situācija, ka cilvēki, kas nu, kaut kādu iemeslu pēc vairāk nevar, viņiem tās naudas nepietiek. Ja? Šajā gadījumā mums ir beidzot jāveido sistēma, un šis te ir ļoti labs brīdis, kur tieši mērķēt atbalstīt cilvēkus. Un, jo ir nepieciešams atbalsts, un šis atbalsts būs, bet tiešām mērķēts atbalsts. Es piemēram, nedomāju, ka... Tagad es veicu aptauju par elektrības atbalstu, kas mums valstī izmaksā 400 miljonus eiro. Tās ir divas pretgaisa aizsardzības sistēmas. Ja? Es tādā veidā rēķinu patreizējā situācijā. Un katram, es vēl neesmu tā saticis rēķinu, kuram maisaimniecībā būtu vairāk jāmaksā nekā pirms krīzes laikā. Tātad rēķini ir samazinājušies, un tās ir pretgaisa aizsardzības sistēmas. Nav pareizi. Es domāju, ka jāpalīdz ir tam, kuram šī palīdzība ir tiešām nepieciešama. Kāds ir termiņš nolikts, lai izstrādātu šo plānu? Tātad mūsu atbalsts patreiz ir līdz vasarai. Vasarā energoresursi nekādā veidā mēs ceram, ka nepieaugs un nebūs pieauguma. Līdz ar to līdz septembrim mēs šo plānu līdz nākamās sezonas sākumam šo plānu izveidosim. Vēl jautājums par skolotāju un mediķu atalgojumu pieaugumu. Kas iezīmēts ir šajā ziņā? Tātad viss ir kā ir plānots. Tātad ir iezīmēts paaugstinājums, un viņš arī notiek. Budžetā ir iezīmēts, ir mediķiem piešķirti papildus līdzekļi. Plus, protams, Covid laikā, un Covid arī turpinās, mēs esam atbalstījuši pedagogus ar vairāk nekā 10 miljoniem papildus finansējumu par papildus slodzēm, kas ir bijušas tiešām objektīvi, un arī mediķiem. Šodien valdībā ir veselības ministrijas piedāvājums par
atbalstu otrajam ceturksnim, un mēs arī turpināsim šo atbalstu. Tas nozīmē, ka mediķiem Covid piemaksas paliks tādā pašā apmērā un visiem nepašiem? Nē, praktiski ir, nu, mēs redzam, ka skaitļi samazinās, mēs redzam, ka noslodzes samazinās, protams, ka nevar būt tādā pašā apmērā, būs mazāka, bet šis atbalsts būs. Jo jāteic, ka ļoti daudziem mediķiem nu, tas, šobrīd tās piemaksas tieši veidoja ārkārtīgi arī ievērojamu atalgojuma palielinājumu tajā brīdī, kad šo summu, kas ir ievērojama un pie kuras, nu, var teikt, jau ir pierasts paņem nost, tas noteikti liela neapmierinātība cilvēkos raisīs. Es jums nevaru uz šo jautājumu atbildēt. Es, ir paredzētas piemaksas, samazinoties cilvēku skaitam, arī darba slodze samazinās. Ja? Un līdz ar to šīs piemaksas ir objektīvas. Veselības ministrija piedāvāja un vakar sadarbības sanāksmē mēs visi šo apstiprinājām. Līdz ar to arī valdībā mēs pieņemsim. Cik būs liela summa? Virs 20 miljoniem. Un vēl jautājums par slimnīcām un pandēmijas laiku. Slimnīcas biedrības vadītājs Jevgeņijs Kalējs vairākas reizes intervijās arī pie mums rīt panorāmā minējis, ka veselības ministrijā un finanšu ministrijā ilgstoši iestrēdzis jautājums par rēķinu apmaksu slimnīcām par pakalpojumiem, ko tās snieguši tieši pandēmijas laikā. Kāda šodien šobrīd situācija? Veselības finanšu ministrijā neviens rēķins nav iestrēdzis ilgāk par 3 dienām. Ja ir atrastas kļūdas, šie rēķini ir atgriezti atpakaļ, bet praktiski pieņemtie lēmumi finanšu ministrijā neviens nav izskatīts ilgāk par 3 dienām visas pandēmijas laikā. Tad kāpēc ir tāda situācija, ka teiksim, vairāki mēneši nav bijuši apmaksāti šie rēķini, ja ministrijā 3 dienu laikā izskata atgriež atpakaļ? Nu, jūs varat izdarīt secinājumus. Jums tā bieži gadās ministrijas starpā?